Sveicam Emīlija, un šajā video es kopā ar savu draugu Sabīni taisamies, es nezinu uz kurieni, bet ņem alkoholu. Mēs kopā ar jums taisīsimies. Čiķiņ! Čiķiņ! Un dzersim alkoholu. Jā! Cheers! Un jā, kopš man pēdējā story time es teicu, ka es nedzeru alkoholu vienmēr dienā. Un, bet daudz kas ir mainījis, man atzīmē, kopš tiem laikiem, kopš pāris dienas atpakaļ. Un es negribēju, es man pārmeta to, ka, bet Emīlija, tie story time, kur noskaties 28 tūkstoši cilvēku, tu teici to, ka tu nedzeri alkoholu. Es nedzeru, bet... Tikai šodien. Tikai šodien, kopā ar jums. Un mēs vienkārši taisīsimies, bišķiņu runāsim. Un... Tā es Sabīni, tā ir mani draudze, viņa ir slavina tēmāna. Agri, tiek savādi beigt to cilvēkiem teikt. Ui, pat atpazīst Hongkongu. Ā, vēl labāk. Tā kā, lai visi zin. Tā kā piesakojuši šeit ir viņas Instagrams. Mans Latvijas YouTube debut. Es sākšu ar to, ka man ir viņa kais Instagram bildi, ka es izmantošu viņas korejiešu mitrinošo krēmu. Īstenībā, kamēr mēs te runājam, ja jūs gribat video par korejiešu sejas kopšanas produktiem, Sabīna var uzfilmēt kādu manā kanālā. Viņa pastāstīs par labākajiem, kur dabūt korejiešu sejas kopšanas produktus, kā viņas lietot. Un... Ja man liekas, uz latviešu tā īsti par korejiešu tā kā kosmētiku nezinu. Turpināšu savu kosmētiku. Es izmantošu šo L'Oreal 24 Fresh Wear tonā, ko es atnesu pati, tāpēc, ka viņas koncīlas ir super tumšs, un es izmantošu vienu no viņas otiņām, tam, tāpēc, ka viņai nav nekāds. Nav vispār nekā. Es esmu vairāk, es vispār no make-up neko praktiski nesprotu. Tātad, tā ar to. Kāds ir jūsu mīļākais alkohols? Mums garšo viss. Mums garšo, ir tīpaši, ka tas ir bez maksas? Nē. Come on. Nē. We're strong independent women. We can buy our own alcohol. Bet ja mums dod bez maksas, mums neatsakam. It's even better. Es reāli nerezinu tās kādas, mums neko vairs. Šo veco zīmolīti. Man ir divi tādi ļoti veci. Ā, viņa vēl piekrāsos. Vēl tumšāk. Nē, tāds, ka man ir tikai šeit. Ā, no labi. Labu sekundes vēl. Tu jau esi done! Kur tev ir kaķets? I'm done as well. I'm cute as fuck always. Nekad nepucēties vīriešu dēļ. Vienmēr pucēties tikai sevis dēļ. Vienmēr esiet priek sevis un nekad nedarīt neko cita vīrieša apmierināšanas dēļ. Cita vīrieša, tikai savējā. Tikai savējā. Tikai savējā. Tikai savējas ir to pelnījis. Viņa var arī nepelnīt. Viņa varbūt arī neizdarīja kaut kādu sūdu un pievilt tavu spēseli un iespļaut tavu sirdī. Kur tu pārējo dzīvi vairs nekrāsos, jo viņš nav pelnījis. Viņš to vienu reizi nogrākojās. Oh, sorry, girl. Man tā patīk šīs. Meli, tu. Labi, es tikai pārčikoju. Man ir ļoti daudz vajag sārtu, un es paņemšu nedaudz atkal šo burvīgo tonālo sporiņu. Tonālo. Un visgaišāko, kāds ir iespējams. Un mēģināšu nedaudz notonē. Jo es esmu balta. Jo, pa daudz. Cik es balta cilvēks var būt. Bet šis brūnais cilvēks ir šāds. Brūnais cilvēks? Es esmu tikpat balta, cik tu. Comment below. Bet ir nuggets, pun nuggets. Which one is correct? O, ja kādam no jūs pušiem patīk šī sieviete, kurai patīk K-pops, viņai ļoti patīk koreiešu kultūru, viņai ļoti komunikāla un draudzīga persona. Es neesmu koreabu, es esmu
Sabīne Bū. Es esmu Sabīne Bū. So, hit her up, babes. No. Paldies, ka jūs noskatieties mūsu video. Neaizmirstiet piesakot Sabīnei Instagramā un noteikti atstājiet komentāru zem šī video. Jā, mēs esam stulbas un mēs šodien vienkārši izlēmām nosvinēt dzīvi un nosvinēt mūsu iekšējos dzīves panākumus. Bet, nolaikot šo video un tiksimies nākamajā video! All I do is that I love that last song day she said goodbye. Well, Lord, I thought I would cry. She do me, she do you, she's got that kind of loving. Lord, I love to hear when she comes to sweet. Daddy, such a beautiful dream.